Visticamāk, Facebook nemaz nevēlas, lai lietotāji abonētu bezreklāmu versiju. Tās piedāvāšana ir kā atbilde Eiropas Savienībai uz ilgadējām prasībām ievērotās likumus. Pērnu uzņēmums saņēmis kopumā aptuveni 1,5 miljārda lielus sodus, stāsta digitālā mārketinga speciālists Artūrs Mednis. Cilvēkam ir iespēja izvēlēties, vai viņš maksās vai nemaksās. Nu, un kā jums šķiet, ko tad cilvēki izvēlēsies? Ja? Un tad Facebooks rādīs Eiropai, jā, bet mēs tādu iespēju devām. Cilvēki izvēlējās nemaksāt. Jo ja tas būtu $1 mēnesī, nu varbūt arī cilvēki vai eiro kaut vai piekristos 12 gadā, kaut vai 20 gadā samaksāt. Interesanti, ka vietne piedāvā divas cenas. Piekrītot abonamentam no datora, lietotājiem jāmaksā gandrīz 10 eiro mēnesī, taču no telefona nedaudz vairāk – 12,99 eiro mēnesī. Tas skaidrojums ar to, ka lielākā daļa lietotāju vietni izmanto tieši ar telefonu. Speciālists stāsta, kā arī citas vietnes ieviesušas abonēšanas maksu. Snapchats to pašu jau sen ir izdarījis. Nu, Twitters, kā zina, tur dažādas profīčas nāk klāt, tur Discord un tā. Citi jau to dara. Kaši Facebook motivācija to darīt ir nedaudz cita. Kopš interneta, nu neteikšu sākumiem, bet kopš 94. Gada faktiski, ja, internetā jau pastāv reklāma un lielā mērā daudzas lietas, ko mēs internetā varam izdarīt un redzēt. Patērēt saturu, skatīties video, lasīt ziņas un tā, mēs to varam darīt bez maksas. Bet cilvēkiem ir jāsaprot, ka kāds par to maksā. Un tas vecais labais teiciens, ja tu nezini, kas ir tas produkts, tad tu esi produkts. Facebook peļņa pērn bijusi vairāki 10 miljardu dolāru, lielākā daļa tieši no reklāmdevējiem. Datu valsts inspekcijas direktors stāsta, ka arī veicot ikmēneša maksu, lietotājiem reklāmas būs redzamas, taču tās nebūs personalizētas. Facebookam ir jūsu profila bilde, to, ko jūs ierakstat par sevi. Facebooks arī zina, ko jūs laikojat. Facebook zina ne tikai, ko jūs laikojat, bet cik ilgu laiku jūs skatāties katru video. No tā mākslīgais intelekts spēj saprast, vai jums tas piesaistā, nepiesaistā, kas tieši jūs piesaistā. Mākslīgais intelekts to analizējot veido psiholoģisko profilu, un tādējādi šo datu kopumu var piedāvāt reklāmdevējiem, lai tie piemeklētu reklāmu. Arī regulas ieviešanas mērķis bija kontrolēt darbības un savus datus. Tas, ka šobrīd ir zināms, kādā veida Facebooks izmanto tos datus, pirmkārtām patērētais pats var būt vērīgāks, un viņš var saprast, ka to reklāmu viņš redz nevis, ka tāpēc tas ir brīnums, bet tāpēc, kā tādā veida tika izmantot viņa dati. Protams, tādā veidā var krietni vieglāk ietekmēt cilvēku kaut ko nopirkt. Vai nu ietekmēt cilvēku pieņemt kādu lēmumu. Un šeit arī tā negatīva puse. Ja Facebook lietotājs izvēlētos neveikt abonēšanas maksu, platforma turpinās datus izmantot kā līdz šim. Aleksandrs Trauma, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.